Šai reizē dosimies Latgales virzienā uz līniju Ieriķi–Pitālova. No 1902. gada tā būvēta pakāpeniski pa atsevišķiem posmiem. Arī vilcienu satiksmes pārtraukšana notika pakāpeniski. Pēdējais vilciens aizbrauca 2001. gadā. Raidījumā stāstīsim, kas šobrīd notiek robežas stacijā Vecumi, kāpēc svarīga bija stacija Žīguros un kādas ieceres ir Balvu stacijas saimniekam. Mēs iegādājām pavasarī, aprīlī mums tā sanāca. Nejauši gluži mēs ieraudzījām sludinājumu un miera vairs jau nebija, vajadzēja kaut ko darīt. Jā. Un tad es kā vēsturnieks gribēju kaut ko tādu arī sev. Es sākumā meklēju tā kā šajā ziemā darbnīcu, kokapstrādēji, kur es varētu ierīkot. Es domāju sākumā šajā ēkā, bet pēc tam es sāku domāt. Un sapratu, ka tomēr nebūs šī cita veida ēka, te vajag kaut ko sabiedriski nozīmīgu. Tādēļ doma ierīkot muzeju šajā vienā galā. Manai mammai ir tāda diezgan ievērojama porcelāna kolekcija, tad mēs gribam porcelānu izstādīt, arī izveidot. Vidējā daļā būs viesību zāle, kur jūs varēsiet noīrēt telpas, vai arī varēs muzeja vajadzībām meistarklases norisināties. Un šajā daļā varēs būt maziņš viesnīcas numuriņš, tāds 2 numuriņi. Un varēs dzīvot stacija. Jā. Sākotnējais nosaukums bija Bolovska. No 19. gada bija Bolvi, latgaliski, un no 34. gada, kad bija Ulmaņa apvērsums, jau bija Balvi. Un tā arī viņa visu laiku skaitījās Balvu dzelzceļa stacija, lai gan mēs atrodamies Kubulu ciemā. Šo ēku uzbūvēja 1963. gadā. Kas ar šo bija noticis? Viņa bija nodedzināta Otrajā pasaules karā, kad vācieši atkāpās, viņu nodedzināja. Un vairāki gadi šeit nebija stacijas ēkas. No pirmsākumiem ir viss saglabājies, tikai tas stāvoklis nav tas pats labākais, protams. Jā. Viņa neapdzīvoti no 2001. gada līdz tagad. Tagad, kad jūs notiek? Jā, tas ir jau 20 vairāk gadi. Nomazgāt viņu, lai viņa vienā tonī būtu visa tāda, lai patīkam tā fasāde būtu. Bet neko mainīt mēs negribam. Mēs gribam maksimāli saglabāt to, kas ir. Šī tomēr ir ļoti sabiedriski nozīmīga vieta, jo viņa ir ietekmējusi pirmkārt šī ciema Kubuli attīstību. 1902. gadā, kad šeit izveidoja šo dzelzceļa staciju un līniju, ja, šeit nekā nebija. Viss sākās nevis no Ieriķiem, bet viss sākās no tā otra gala. Toreiz tā bija Pitālova, jo 1902. gadā abredi vēl nebija. Un no Pitālovas, kas bija viena no Sanktpēterburgas, Varšavas tā lielā dzelzceļa starpstacijām, tika uzbūvēts relatīvi neliels dzelzceļš līdz Sitai. Latvijā iespējams daudzam nezina, kas ir Sita. Tas ir Latgales tālākais rietumu punkts. Tālākais Sitas Gulbenes virzienā jau sākās Vidzeme. Tieši tāpēc visdrīzākais arī Sita bija tas gala punkts. Tā bija Viķepskas guberņa, kur tur brauks iekšā Vidzemes guberņā. Tas galvenais iemesls, kāpēc šis dzelzceļš nelielais tika uzbūvēts, bija tas pats, kas arī Žīguru stacijai un dažām citām stacijām - kokmateriāli. Jo kokmateriāli vienmēr ir bijis ļoti, ļoti pieprasīta manta, tas ir mūsu zelts. Un tad nāca Pirmais pasaules karš, kur stratēģiski bija ļoti svarīgi apgādāt Daugavas fronti. Tas dzelzceļš, kas mums iet no Rīgas uz Daugavpili, tas jau bija faktiski ienaidnieka toreiz Vācijas karaspēka apšaudes objekts, un par to vairs braukt īsti nevarēja, bet cariskās Krievijas armijai vajadzēja munīciju, vajadzēja pārtiku un tā tālāk. Tur bija viens dzelzceļš no Gulbenes uz Pļaviņām, tas bija šausliežu dzelzceļš. Paralēli ar to, ka no Sitas līdz Gulbenei izbūvēja jaunu dzelzceļu pagarinājumu, jeb atsevišķu līniju gandrīz vai
pāršūt no Gulbenes uz Pļaviņā šausliežu dzelzceļu par placliežu dzelzceļu, un tādējādi no Pēterburgas varēja pievest vēl pa vienu dzelzceļu frontei nepieciešamo visu. Vajadzīgs bija savienojums arī ar Rīgas Pleskaus dzelzceļu, un tāpēc no Gulbenes izbūvēja atsevišķu dzelzceļu līdz Ieriķiem. Un kopā sanāca tā kā deķītis sašūts. Pitālava Sita Gulbene, Gulbene Ieriķi, kas vēlāk izveidojās par vienotu dzelzceļa līniju Ieriķi Abrene, jo pēc Pirmā pasaules kara tad Pitālovu pārgāja Latvijas jurisdikcijā un arī nosaukums tika nomainīts vispirms Jaunlatgale, pēc tam Abrene. Tā kā tāds deķis arī tā tika izjaukta. Šī ir pēdējā, bet pirmā tika uzcelta 1902. gadā. Sliedes tika būvētas caur Marienhausenas mūžas lielajiem mežiem, lai vieglāk varētu izvest kokmateriālus. Šīs tātad stacijas nosaukums arī bija Marienhausena, jo Viļakas miests atradās 6 kilometru attālumā, un, kā zinām, tanī laikā Viļakas nosaukums bija Marienhausena. Grāfi ieguva lielu peļņu no Marienhausenas mūžas mežiem, tāpēc viņi bija ieinteresēti šos mežus kopt. Latvijas brīvā valsts laikā no 1920. starpkaru periodā līdz 1940. Bet nav tas īsti zināms, kurā gadā tika uzbūvēta ļoti skaistā koka vienstāvu ēka, kurā, diemžēl, Otrā pasaules kara laikā tika nopostīta. Ar šo stacijas māju un apkārtni saistās ļoti daudz dažādi vēsturiski notikumi. Un kā viens no tādiem bija 1920. gada Latvijas atbrīvošanas cīņas. Šīs kaujas šeit bija ļoti sīvas. No Pitālavas ienāca bruņu vilciens ar sarkanās armijas lieliem papildspēkiem. Tad šo situāciju glāba 8. Daugavpils kājinieku velosipēdistu rota, kas iezagās ienaidniekam aizmugurē un sāka jaukt sliedes. Tomēr ienaidnieks to pamanīja un tātad ātri evakuējās Pitālavas virzienā. Tikai 10. janvārī Latvijas atbrīvotājiem tika ieņemta šī stacijas ēka. Sīvas kaujas turpinājās arī 11. un 12. janvārī, kad Latvijas atbrīvotājiem izdevās pavirzīties krietnu gabalu uz Pitālavas pusi. Skumja Latvijas vēstures lapuse saistās ar šo vecumu staciju, jo 1949. gada martā padomju varas aktīvisti saveda no tuvējās Viļakas un tālākas apkārtnes nevainīgus iedzīvotājus, lika sakāpt viņiem lopu vagonos un ar šiem vagoniem šos cilvēkus izveda uz katorgas vietām Sibīrijā. Otrajā pasaules karā, kad tika nopostīta šī skaistā vienstāvu koka ēka, nav zināms, kurā mājā, kurā ēkā tad mitinājās tā dzelzceļu stacija. Bet vienkārši avotos mēs lasām to, ka šajā ēkā bija kļuvis par šauru, mazas uzgaidāmās telpas un arī dzelzceļu darbinieki nebija apmierināti. 1960. gada Balvu taisnības raksta informāciju, ka vecumos ir ieradušies Šķirotavas stacijas celtniecības nodaļas celtnieki un sāk rakt pamatus jaunai stacijas ēkai. Un tā 1960. gadā tika nodota eksploatācija ar plašu uzgaidāmo telpu pasažieriem, ar darba istabu dzelzceļu strādniekiem, dzīvokļiem priekš dzelzceļnieku ģimenēm. Šobrīd Latvijas dzelzceļš ir atdevis apsaimniekot Vecumu pagasta pārvaldei šo māju, un cilvēki dzīvo šeit. Protams, nav nekāda saistība viņiem ar dzelzceļu. Tie ir pašvaldības dzīvokļi, ko uztur pašvaldība. Droši varam nākt iekšā. Te bija kasīte, veco laiku flīzītes, aka, toaletes bija ārā. Tajā laikā viss bija tādā sirsniņu un vinčas variantā.
Jā, šobrīd arī tie cilvēki arī tā arī dzīvo. Viņi ņem ūdeni nokas, iet uz ārā toaletēm. Pirmais, kas nāca no Krievijas, tas krāva ārā šeit visu vecumos. Un tad jau no vecumiem veda uz Balviem, un šeit bija ļoti liels centrs. Pats pirmais Kubulos, pēc tam krāva ārā jau Kubulu stacijā, bet šeit pirmās rokas bija. Gan naftai, gan pārtikai. Mēs varam vienu istabu parādīt, šī ir tukša, ja? Cilvēciņš tiek remontē šeit, ja? Un viņš ļoti labi šeit jūtās ar savu krāstiņu uz 2 istabām. Nu, redziet, tepat jau laika gaitā te nāca pirmie ekskluzīvi, ka var sakot, jau toaletes podus sāka likt jau pēc tam, ja? Un te bišķiņ tā jau sāka uzlaboties, bet šis dzīvoklis ir remontēšanas stadijā. Cilvēkam tika piešķirts un viņš saviem spēkiem. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas, tad 1993. gadā šī stacija kļuva par robežu staciju. Pastāvēja līdz 2001. gada 1. jūlijam, kad uz vecumu staciju atnāca pēdējais vilciens no Rīgas. Tikai autobusu satiksme, un tā ir tikai pirmdien un piekdien. Autoveikals, pasts. Te atbraucot. Jā, viņi brauc, viņiem ir savs maršrutiņš, viņi izbrauc pa tiem. Ir jau savi, kā pateikt, klienti, pircēji, jau zina, kas ko grib. Jo praktiski, principā, te ir palikuši jau vecākās paudzes cilvēki. Jaunie aizbrauc prom, vecāki labāk savā dzimtajā zemē. Ļoti neizmirstama un neizmirstama prātā, kamēr aiziešu mūžībā. Kas ir tas, kas jums liek tā teikt, ka ļoti neaizmirstama? Ļoti jauks kolektīvs bija. Mans tētis spēlēja uz kokles, uz garmoškas. Viņi svinēja jaungadus, un mans tētis bija ļoti visa brūtēm agrāk taisīja skapjus un vārkus, a māte ļoti smuka izšova un auda, un stacijā arī auda. Un ko tas tētis darīja stacijā? Viņš bija pārmaiņnieks. Kad braukāja tētim biedot arī istabiņa Žīguru stacijā, ja viņam vajadzēja kaut kur atpūsties, paēst, 7 kilometri dzīvoja. Gāja autoveikals no Rīgas. Viņam pieveda maizīti, stacijas priekšnieka sieva tirgoja dzelzceļniekiem Rīgas maizīti, kā man garšoja pītā ar baltmaizi ar magonēm. Šausmas garšīga bija. Un gaļu pieveda. Visiem bija pa taloniem. Pārējie cilvēki sēdēja rindā, pat 2 sutkām, un pa kilogramam tur gaļas deva uz rokām tikai. A mēs dzīvojam, saka kuņģi. Es kādi 3 maiņas, strādnieku pilni Žīguri, ciemats tāds, skola pilna, dārziņš pilna. Kā vilciens pazuda, pēdējo pavadīja, bija sagājuši ar bajāniem ar kokliem. Kā pēdējo reizi vilcienu pavadīja, kas tur bija cilvēku. Savi dārzi, savas puķes, 3 soļus pasper melene, sēne. Nekur nav jāiet, turpat. Tad jūs dzīvojāt tai stacijā līdz pēdējiem brīdim, ja? Līdz pēdējiem brīdim viena pati. I visu apkopu, visas otrā pusē 2 lielas pumbas bija, dārzis bija. Tur droši vien tad pārdeva to ēku, un tad jūs atnācāt te dzīvot, ja? Vēl viņa nebija pārdota. Atbrauca no priekšniecības jauns vīrietis, saka, ko jūs vienat te mokāties. Varbūt pašvaldībai ejiet uz pagastu, prasiet dzīvokļi. Es saku, man nav jāprasa, es nopirkšu. Ja jums tik vajadzīga, varbūt kas to staciju nopirks, vai privatizēs, vai kā. Ko jūs te viena visu uzraugat? Pa nakti, te neguļat, iet skolēni no skolas, lauž ārā, uzgaidamās telpas un lien visu ko darīt. Man ar viņiem jākaroja skolu, lai nav jāiet, salien uzgaidamās telpas. Bauta sētas kurināja uzgaidamās telpas, kā bija padzītī, policija sauc, dzelzceļa policija bija saukta, viss kas bija.
Dzīvoja, vienalga dzīvoja. Kamēr man paprasīja, ka varbūt vari pašvaldībai prasīt, ko tu viena mokies te. Bet, patika tad dzīvot tajā stacijā, pierasts bija. Tur ir manā dvēsele. Starp Gulbeni un Abreni, jeb šī gadījumā starp Gulbeni un Vecumiem, saglabājusies ir viena mūra ēka un vēl viena melnupēra koku konstrukcijas starpkara periodā būvēta. Bet tā mūra ēka līdz ar to ir unikāla, jo šajā apkārtnē tādu vairs nav. Un to ir projektējis Lidija Hofmana Grīnberga, ēkas būvniecību uzsākt 1926. Un pabeigta, dažos avotos minēs 1928. bet, manuprāt, 1927. Tas ir pa vidu kaut kur. Ēkas arhitekte ir īpaša, faktiski gandrīz vai vienīgā, kurai bija savu privātu prakse. Bet kāpēc tad Žīguros bija jāceļ? Pietiekoši iespaidīga ēku priekš tās apkaimes. Faktiski Žīguri arī starp Gulbeni un Vecumiem sanāk tā visnopietnākā stacija viena iemesla pēc, jo tur ir ļoti attīstīta kokrūpniecības industrija un ar bāzi, kas vēlāk arī padomu laikā ieguva atsevišķu mežrūpniecības statusu, bet pirms tam arī bija saistīta ar mežrūpniecību, un tur 1926. gadā uzbūvēja atsevišķu dzelzceļu, tikai šausliešu no Žīguriem Liepnes virzienā. Un tā viņš arī tika dēvēts, ka Žīguru Liepnes dzelzceļš. Tam bija vairāk atzarojumi, bet tas kopējais garums pat bija ap 50 kilometriem visu sliežu ceļu, un tur līdz 10 lokomotīvēm strādāja, tā kā visnotaļ nopietna dzelzceļa sistēma. Pirmās ziņas es sāku vākt jau 1988. gadā. Tas bija Latvijas kultūras fonds Meža vēsturnieki, un pats galvenais vadītājs mums bija Imants Ziedonis. Jā, viņš pat sastādījis bija sarakstu, pēc kura mēs jautājām cilvēkiem, un tad cilvēki mums atbildēja. Katrs, protams, stāstīja par sevi, un pirmie, kuris aizgāju, tiešām bija paši vecākie meža darbinieki, un viens no viņiem arī bija Vladimirs Miņins, mašinists, kurš strādāja uz šausliežu dzelzceļā. Viņam tā bija arī vienīgā darba vieta. Un tad viņš man arī iedeva šīs fotogrāfijas, kas bija aizgājusi vēl pie Bernarda Kuzmana, kas bija ceļu spridzināšanas meistars, jo pirms uzlikt šīs šausliežu dzelzceļa sliedes vajadzēja arī sagatavot to pamatu. No 23. līdz 27. gadam stacija tika ierīkota vienā vagonā. Šajā laikā Žīguri skaities tikai kā vilciena pieturas punkts. Pat biļetes pasažieriem netika pārdotas. Bet 26. gada maijā stacijā pienāca pirmais vagons ar ķiegeļiem, sākās jaunās stacijas ēkas celtniecība. 1927. gadā uzcēla divstāvu stacijas ēku, bet 1944. gadā kara laikā vācieši staciju nodedzināja. Tas ir 44. gada jūlijas. Un tāpēc 1944. gada līdz 1957. gadam stacija tika ierīkota bagāžas noliktavas telpās. 1957. gadā stacija tika atjaunota, un tāda tā ir arī šodien. Šeit taču gāja ļoti daudz kravas. Meitenes pat atcerās, ka tad, kad bija barikādes, ka te Žīguru MRS krāva vagonos baļķus un tad sūtīja uz Rīgu, jo mūsu mežsargi un MRS strādnieki taču brauc aizstāvēt Rīgu, un tad viņam jau atkal viņi brauc ar vagoniem ar savu malku. Pa šo te dzelzceļu ved projām uz Sibirijas plašumiem arī mežā darbiniekus. Un tā tad šajā ēkā 41. gadā dzīvo Elmārs Gailītis, Žīguru mežniecības mežzinis. Un viņu no šīs ēkas paņem un izved uz Sibīriju. Viņš, protams, iet bojā. Es tagad izlasīšu Jāņa Teibes atmiņas, tāpēc, ka cilvēki, kad uzticējas, teicu, ka es viņas likšu lietā. Tātad, ko man Teibe raksta? Viņš arī pats nobildēja to vietu. Balvu stacija bija krāvēju brigāde Kozlovski, Timofejevi, Karuzini, Eņģeļi, kas piekrāva platformā tādus baļķus, ko pat celtnim grūti būtu iecelt. Brigāde bija ar saviem zirgiem. Pašu smagāko darbu paveica zirgi, izvelkot baļķus platformās. Viņi bija iejukti. Es neteikšu, kas tā bija par tautību, ļoti gribēja, lai viņiem pārdot zaktu kokmateriālu un zaktus meža dzīvniekus, nomedītus. Un tad viņi samaksāja naudu drusciņu lokomotīvas vadītājam un arī tam, kas to kokmateriālu mežā nozaga. Un iedomājieties, cik bija spēcīgi puiši. Ir sevišķi pie tā līkuma, starp Vecumiem un Mežģu skolu ir liels asas līkums. Un tādā līkumā, jau ziniet, tas
uzpircējs padod ziņu, tikos un tikos ar zirgu piebraucies garām vilciens. Vilciens mazliet piebremzēs, lokomotīvas vadītājs. Un zirgi bija tā apmācīti, ka viņi nebaidījās vilcienā. Tātad redziet, vilciens ar zirgu piebrauc klāt, 2 veči paņem baļķi un platformā uzmet. Un nebrīnāties, ka viņi izgāja leģionu, izgāja Sibiriju un izgāja lāģerus. Iedomājieties, cik bija spēcīgi cilvēki. Logu rāmji ir saglabājušies un pat kāds lielais loks, augšējie ir veseli, apakšēji arī, bet vidējie lielie parasti ir izsisti. Tas ir kases lodziņš. Tie ir kupoli no ārā lampām. Tāds bija ārā. Tās bija ārā, kas mēs redzējām. Tur varēja nopirkt biļetīti, uzraksts bija pārbaudiet naudu neatejot no kases. Tas ir kaut ko dzirdēts, jā. Bet kā tad te bija, kad te bija stacija? Šeit bija tādi finiera krēsli ļoti ērti uzlikti un viens tāds kā apaļš tāds sols, kur varēja pasēdēt, un te bija saraksts laikam, ja es nemaldos kaut kur. Šajā ziemā mēs gribam apzināt gan stāstus, kas ir ar dzelzceļu saistīts, fotogrāfijas savākt, varbūt arī kādu inventāru, kas vēl šeit ir kaut kur apkārtnē droši vien labi noglabāts, teiksim tā. Redziet, grīdas ir arī izzaktas visas, radiatori nozāģēti. Primāri ielikt to stiklu iekšā, ir ielaist gaismu, jo tādā tumšā telpā arī negribas īsti neko darīt. Viņa ir 63. gadā uzcelta un 2023. tas ir 60 gadu jubilejas stacijas ka šīs. Es viņu iegādājos. Laba dāvana. Jā, nezināju, bet pēc tam es sāku domāt, redzi, kā sanāk interesanti. Varēja jau gadu ātrāk vai vēlāk, bet nē, tieši uz 60 gadu. Redzam, ka ir tualetes sēka. Tā arī ir oriģināls. Tā ir oriģināla, tā ir dzelzbetona konstrukcija, īpatnēji tāda arhitektonisku formu. Mēs šeit gribam ievietot audio bibliotēku ar domu tādu, ka cilvēks pieietu klāt pie viņas un dzirdētu šeit stāstu par staciju, par stacijas ēku, varbūt arī par kubuliem. Šī tā iecerē, ko mēs gribam realizēt, vilciena modeli tādu kā nozīmīgākajiem gadskaitļiem šīs stacijas dzīvē, vides objektu, un arī klasi atbrauks, te nofotografēties lodziņos varēs. Gribas kaut ko skaisti jau savā dzimtajā ciemā, un kā nav citiem. Arī sev un citiem pierādīt tomēr, ka arī šāda pamesta diezgan degradēta vieta tomēr var atzimt. Nākamajā noslēdzošajā raidījumā dosimies uz dzelzceļa līniju Glūda–Liepāja un piestāsim 3 tipveida stacijās – Bērzupē, Kalvenē un Ilmājā. Lai arī ēkas ir vienādas, stāsti tām atšķirīgi.